Sveiki! Šodien mēs jums parādīsim, kā notiek ēku hermetizēšana ar aerobarjeru tehnoloģiju. Ja vēlaties būvēt energoefektīvākas ēkas vai uzlabot esošu ēku, tad šis video ir tieši tev. Ēku hermetizēšana ir svarīgs solis, jo neblīvas ēkas nevar būt energoefektīvas. Iedomājies, augstā un vējainā laikā tu taču aiztaisi savu jaku, lai saglabātu siltumu, vai ne? Līdzīgi ir arī ar ēkām. Lai siltais gaiss vienkārši neaizmūk pa šķirbām, tās ir jāhermetizē. Aerobarjera ir revolucionāra ēku blīvēšanas tehnoloģija, kas ļauj ar garantiju sasniegt jebkuru necaurlaidības līmeni. Aerobarjera process ir pavisam vienkāršs. Ar ārdurvīs uzstādīta ventilātora palīdzību mēs iekštelpās radam nelielu virsspiedienu. Un vienlaikus gaisā aerosola veidā izsmidzinam speciālu ūdens bāzes akrila hermētiķi, kas veido tādu kā biezu miglu. Smalkās hermētiķa daļiņas kopā ar gaisa plūsmu tiek nestas tieši uz neblīvumiem, kur tās uzkrājas līdz noslēgstos. Šī tehnoloģija ļauj noblīvēt no vissīkākajām līdz pat 12 mm platām spraugām. Izveidotais blīvējums ir elastīgs un ilgmūžīgs. Tā efektivitāti apliecina neatkarīgi laboratoriju testi 3 galvenajos parametros simulētā 50 gadu ciklā – materiāla sadarība, elastība un blīvējuma degradēšanās. Hermētiķis neizdala izgarojumus, un tā drošumu apliecina prestižais GreenGuard Gold certifikāts. Hermētiķis ir ugunsdrošs un piemērots izmantošanai gan dzīvojamās, gan sabiedriskās ēkās. Tas tiek pielietots skolās, slimnīcās, bērndārzos un cita veida ēkās. Bet varbūt pietiek teorijas, apskatīsim konkrēti šīs mājas gadījumu. Šī ēka atrodas Pierīgā. Tā ir 2-stāva koka karkasa ēka ar pagrabtelpām, ar kopējo laukumu 330 kvadrātmetru. Sākotnēji šīs ēkas gaisa caurlaidības rādītājs sastādīja 2,74 gaisa apmaiņas stundā. Ar aerobarjeru mēs šo uzlabojām vairāk nekā 10 reizes un sasniedzām iespaidīgu rezultātu 0,26. Lai vieglāk iztēloties, sākotnēji visu neblīvumu laukumu summa sastādīja apmēram 1100 kvadrātcentimetrus, bet pēc hermetizēšanas tikai nedaudz virs 100. Faktiski, sākotnējais neblīvuma apjoms ir tas pats, kas visu laiku vaļā atstāts loks. Sasniegtais ēkas hermētiskums ir vairāk nekā 2 reizes labāks nekā to prasa pasīvo māju normatīvs. Tas ļaus ietaupīt apmēram 17 kWh kvadrātmetru gadā, kas šīs mājas kontekstā nozīmē 5,5 MWh ietaupījumu. Aerobarjera tipiski atmaksājas 3 līdz 5 gadu laikā. Šīs mājas kontekstā mēs paredzam, ka tie būs 4 gadi. Visu turpmāko laiku šis solis nesīs tikai un vienīgi finansiāls ieguldījums. Papildus lielajiem ietaupījumiem apkurei, ēkas īpašnieks izbaudīs arī izcilu komfortu visa gada garumā. Vairāk informācijas par aerobarjeru tehnoloģiju aicinam apskatīt mūsu mājaslapā airsealing.eu. Būvēsim gudrāk!